Mūsu tēma šodien pastāstīsim, un mūsu tēma šodien būs par mums. Un par mums mēs stāstīsim šodien visu, ko mēs zinām par mums. Vai par draugiem, cik mums draugi, nu vienalga. Sāks Evelīna pirmā. Nē? Labi. Es pastāstīšu par sevi. Mani sauc Linda, otrais vārds man ir Megija. Man Linda mamma iedeva vārdu, tāpēc, kad mamma bērnībā lasītās pasakas izauga un atcerēs par pasaku un nosauc mani par Lindu. Kā jūs redzat, man bišķīt iekrāsot zilu masti, tas jau nē, par to nē, bet, un otro man vārdu iedeva, kad mamma gribēja Linda, tēta gribēja Megija, tāpēc man ir 2 vārdi. Mans uzvārds ir Sausa no tēta uzvārda, man bija Dinsberga. Un man ir daudz draugu, mani ienaidnieki ir Eva un Romija, ne jau, protams, to Evelīna. Man ir Eva biedra, kas mums tur cētā pie Onas dzīvo, un Romija viena ļoti nepatīkams meitenes. Jā, pārējie normāli cilvēki. Nākamā es pastāstīšu nākamā video, kādas esmu. Man tagad nav laiks stāstīt, viņai arī vajag to pastāstīt, ja? Nē, mēs varētu taisīt ļoti garu, bet vajag laika daudz. Tad jā. Stāstu? Mani sauc Evelīna. Mani mamma paņēma no Bekabū. Kādu vārdu no Bekabū. Jā, man 10 gadi. Jā, un ja gribat redzēt vēl vairāk video, rakstiet Evas dzīve, tīvekļu kamera. Tad būs ar daudz video. Tētis gribēja Eva, mamma gribēja dzīve un Evelīna. Un vēl es nepastāstīju jums par to, ka man ir 11 gadi. Un, jā, man ir 11 gadi, man ir 1, 2, 3, 4, 5 māsas. Ieskaitot mani, protams. Un 3 brāļi. Visnekaunīgākais brālis ir Raimonds. Viņš mammai nepalīdz. Kristofers, bet labi, ka viņš mammai dāvanu neuzdāvināja Raimonds. Jā, jā, un Aivars normāls mammai. Jā. Nākamajā video būs vēl daudz skatu, ko mēs jums pastāstīsim. Mēs jums rādīsim trikus, kādus puiši nevāk laikam. Nē, vienu triku no maniem māk jau zēdi.